Moduls Rīga piedāvā. Vai dieviņ, tētiņ. Labi, pastāsti man tādu lietu. Jā. Tev interesē politika? Nu, salīdzinot, tas ir jautājums, salīdzinot ar ko? Salīdzinot ar zinātni vai ar dēļu literatūru, tad, protams, ka nē. Bet man ir iespējams jāsarūktina kāds. Visā šajā žanrā nonāca absolūti nejauši. Un es ar to nebūtu nodarbojies, ja nebūtu nejaušība. Un nejaušības būtība bija tāda, ka es ļoti slikti mācījos vēsturniekos. Es gribēju arī, vienlaicīgi gribēju arī sākt strādāt un arī strādāju jau. Un rezultātā, kā jau tas labi zināms darbs, paņem visu un pēc diviem akadēmiskajiem no 4. Kursa man izmet. Tātad tas ceļš bija liekts. Un es atbraucu faktiski no Pēterburgas, kur es strādāju. Un ja nebūtu tāda ļoti interesanta tēla kā Lato Laps, kurš bija mans skolas biedrs piestā vidusskolā, un kurš man teica, nu labi, nu tad nāca strādāt uz avīzi. Es vispār nebūtu šajā žanrā nokļūs. Es apzinos daudz šo lietu, varbūt nozīmīgumu, nu, lai kā mēs ņirgātos par politiku. Es saprotu, ka tas ir svarīgi, bet es nevaru teikt, man tas ārkārtīgi interesē. Tas, ko tu dari ar politiku, tu, kā tu vispār sevi definētu? Tu esi komentētājs? Nu, pēc, kā tagad smalki saka, pēc amata aprakstu laikam jā. Es gan dzirdēju arī apzīmējumu manipulātoru, kas man ārkārtīgi tādi. Es liekas tāds amizants diezgan. Jo jebkura, man liekas, nenoliekas, jebkura saruna ir manipulēšana vai jebkura raksts ir manipulēšana. Es nezinu, ko nozīmē objektīvas vērtējums politikā. Man nekādi nav visu šo pēdējo gadu laikā izdevies, teiksim, nu, paskaidrot vai pierādīt, ka ir situācija, kad arī vienalga, vai tas būtu žurnālists vai politiskais komentētājs, ka viņam var būt politiski kaut kādu uzskati, kurus viņš arī drīkst paust. Cita lieta, ka nu vienkārši tad ir skaidrība, ka tas, piemēram, ir, nu nezinu, kreisā flanga džentlmenis vai teiksim, labējais vai liberāls vai konservatīvais un tā joprojām. Tur nekā slikta nav. Un es nekad vienkārši varbūt neesmu sevišķi šlēpis kaut kādas savas uzskats un tāpēc saka, nu tas manipulē, nu viņš tur bīdi savu tur. Tas, kas varbūt Latvijas politikā man izbrīna, ir tas, ka mums ārkārtīgi bezkaislīga tā politika īstenībā ir. Tāda garlēcīga, tādā nozīmē, ka es neredzu tā, ka cilvēkiem, nu, kas ir iesaistīti politikā, ka viņiem acis degtu par savu lietu. Bet vajag būt kaislīgai politikai? Manuprāt, vajag, tas ir labi. Nu, tad tas ir galvenais jautājums. Es pieļauju, ka, ja tu paskaties kaut kādus, tos, piemēram, Amerikā tos labējos radio, kā viņi tur auroja pie mikrofona. Nē, tas, protams, ir drusku tā. Arī Lielbritānija? Jā. Nē, es tikai tā piemēru pēstēju. Nu, protams, tas var nepatikt un var likties, ka tie ir pilnīgi atsaldāti džentlmeņi vai tam līdzīgi, bet, saprot, nu, vismaz viņiem ir tas viedoklis. Vai, piemēram, nu, savukārt, es nezinu, kāpēc es tiem amerikāņiem pieķēros, ir šie Daily Show, piemēram, ja, ar Jon Stewart, kurš ir nepārprotami nu, kreisi orientētas džentlmenis, un viņš, nu, var redzēt, ka viņam, nu, viņš uzbrūk tiem labējiem no pilnas sirds un ar visu deksmi. Līdz ar to brīžiem varbūt viņš šauj pāri strīpē, bet toties, nu, viņam var redzēt, ka viņi tas interesē. Pie mums ir tā, zina, nu, ka tā kā lielākoties visi kaut kur nonākuši ir tajā politikā vai presikot kaut kādā žandrā partijas izskatā, nu, tā kā nejaušības pēc. Nu tā, nu kur ir tā kā normālāki cilvēki? Kas ir tas politikā patskaits punkts, kur ir normālāki cilvēki? Normālāki cilvēki, es pieļauju, varbūt sēž pretī ielai kafēnīcā un ēd krosānas. Nu, tur ir kaut kādas sociumas. Ja? Tu taču politikā izvēlies nevis pēc tā, kur ir normālāki cilvēki, bet it kā vajadzētu izvēlēties pēc uzskatiem. Un tā.
Es esmu ievērojis dažādos, teiksim, televīzijas diskusiju raidījumos, ka tad, kad ir ieslēgts kameras, tad, protams, žurnālisti ārkārtīgi uzbrūk politiķiem. Nu, tādā nozīmē, ka tad ir tā, ka nu, tur nekas nav labs. Protams, tad, kad ir reklāmas pauze, tad visi ļoti draudzīgi runājās un aptuveni, nu, tā, ka tur, nu, tāpat tās tusējās saimā vai valdības mājā un tā. Manuprāt, nu, tur ir kaut kāda tāda šizofrēnija drusku. Ka no vienas puses tiek pieņemta loma, arī no preses puses, ka mums ārkārtīgi jābūt ir agresīviem, kritiskiem un tā joprojām. Bet šim agresivitātēm, kritiskumam nav reāli tāda idejiska pamata. Tas ir vienkārši tāpēc, ka liekas, ka amata aprakstā ir tā pateikt, ka jābūt ir kritiskiem. Vai arī liekas, ka skatītājiem būs interesantāk? Jā, vai arī, ka būs interesantāk un tā ir pareizi. Man ir 45 gadi, es medijos strādāju 20 gadus, un man jau nu, pēdējos 10 gadus nav ilūzija par to, ka es varu izspiest kādu off-record informāciju no kāda politiķa. Ja viņš man kaut ko saka, bet šito gan tu nevienam nestāst, tad es skaidrs, ka viņš grib, lai to zinātu pus Rīga divas stundas vēlāk. Līdz ar to bieži vien var būt tas, kad prese izdodas kaut kā jau varbūt ietekmēt kaut kādas lietas, respektīvi izvēlkot it kā, izvēlkot vai noformulējot kaut kādu informāciju, tur kāds presē ir stipri palīdzējis. Nu, un tad jautājums īstenībā, nu, kurš to ir izdarījis? Tie politiskie konkurenti vai prese? Nu, es domāju, ka bieži konkurenti. Nē, tas ir viens informācijas izvilkšana, bet... Tad tīra lēmuma ietekmēšana, vai, teiksim, piespiest politiķus pieņemt kādu noteiktu lēmumu vai atsaukt kādu, teiksim, komentētāju prāt kļūdainu lēmumu. Taisnība. To var taču izdarīt. Var, tikai jautājums ir, tad mēs nonākam pie tēmas, kur ir svarīgi lēmumi, kur nav svarīgi lēmumi. Nu, tādā, ja mazāk svarīgi lēmumi, jo man nereti ir tāda sajūta, ka tā atsaukšana vai atcelšana izdodas situācijās, ka tas lēmums patiesībā nav sevišķi būtisks iesaistītajiem pusēm, politiskiem spēlētājiem. Savukārt, ja tie ir kaut kādi patiešām būtiski, vienalga vai runa nu, par kaut kādām sponsoru interesēm vai nu, kaut kā tā, nu, tad tu tur var uz galvas stāvēt un pierakstīt pilnas avīzes ar to. Tas vienkārši tiks norūlēts. Nu, es te nesaukšu piemērus, bet nu, ir tādi. Bet tu redzi vieties gadījumus, ka tevis teiktējiem ir bijusi kaut kāda ietekme uz tālākiem notikumiem? Bet tas vairāk saistās ar to dzīves periodu, kas bija tātad šīs paglēbs kā dzīves periodu. Normāli ambicijos, nu labi. Bet labi, stāsts nav par to, bet ar to dzīves periodu, kas nu, bija ar saucamais Pans Kleks radio. Jo tur bija spēles noteikumi ļoti skaidrs. Es vēlreiz saku, man nebija ne mazāko ilūziju par to, ka informācija tika dota ne jau no dzimtenes mīlestības vārdā, šie saucamie sapņi, kurus dabīgi es ne jau es viņus nosapņoju, bet kāds man viņus pastāstīja. Bet cita lieta, ka tā informācija nereti bija tiešām tik ļoti precīza un tik nu, tādā spēcīga, ka tas ietekmē lietas, ka kaut kas tika atcelts vai cilvēki tika noņemt no amatiem vai kaut kas tam līdzīgs. Pazuda bez vēstas. Pazuda bez vēstas. Kā sacīja, tikai pavasarī biķernieku mežā skrējais Antons atradēja kaut kādā. Nu labi, bet tā, nu, tādas lietas bija. Savukārt, ja ir runa par tādu no mierīgāku tādu mierīgāko periodu, kas ir tāds no rakstītais komentētājs. Tā. Man ir grūti pateikt, ir... Tas ir baigi sarežģīts jautājums, jo man ir teikuši, ka, piemēram, tie politiķi viens otram rāda tos komentārus. Vai nu, lai apstiprināt savu domu pareizību vai tieši otrādāk. Vai tas ietekmē viņa lēmums, man ir godīgi grūti spriest. Tā lielā ietekme, protams, ir kaut kāda, nezinu, ciniski sakot, sākas trīs mēnešus pirms vēlēšanām un beidzas vēlēšanu iecirkšņa aizslēgšanas brīdī. Un nu, tad ir, protams, nervozes tā, cik kurš parādās, kādā kontekstā parādās, ko par politiķi saka un tā joprojām.
Te pārējā laikā, nu tā grūti, grūti pateikt. Nu, tiešām grūti pateikt, cik viņi tā sako. Nu, ko, protams, arī varbūt presi ir pat nedaudz vainīga pie tā. Jo tā jau pat nav debata, es nezinu, kā to saukt. Nu, tā verbālā caurēja, kas katru dienu nu, parādās, nu, viņam nu, nav sevišķi kvalitatīva. Un tad, protams, nu, arī tur, to sevišķi arī neņem vērā. Kā Latvijā ir ar politisko kultūru? Vai tādu terminu vispār var lietot? Un kādā attīstības stadijā tā atrodas? Nu, nē, nu, tas, ka apmainās varbūt ar kaut kādām dzēlībām un tādām lietām, nu, es domāju, ka te šajā nu, aspektā mums visi kārtībā, nu, bez ironijas un ja paskatās, kā citur kaujās un tā jau projām parlamentos, un tad mēs jau vēl esam Skandināvi un tur. Nu, tā. Cita lieta, kas ir nu, diezgan jūtams, ir, ka politiķi nav izglītoti plašā nozīmē. Un es, protams, pieļauju, ka kaut kāda varbūt daļa tur ir tāda nu, vienkārši virskārtiņa, tāds glancējums tiem pašiem francūžiem, nu, kur katrs tur gan arī vai nacionāla mēroga politiķis, nu, viņam ir kaut kādu grāmatu uzrakstu un tā. Nu, viņš ir gatavs kaut ko izteikties par literatūru. Es pieļauju, ka tur ir, protams, arī kaut kāda tur falšums tajā visā, bet tur vismaz ir kaut kāda tāda tradīcija, ka tam politiķim ir jābūt, ka viņš kaut ko var pateikt arī ārpus politiskās dienas kārtības. Latvijā ir tā, ka man liekas, ja mēs paskatāmies uz citātiem vai uz svinīgajām runām, nu ir tā, nu ir lasījuši kalbas mazās piezīmes. Nu, tad nu, Raini kaut kādu es pieļauju, es nezinu, Latvijā ir tā Rainis 3 minūtēs, nu tā kā rietumos ir tāds. Šogad vajadzētu izdot. Freids 3 minūtēs, jā. Nu tad Rainis, Skalbe, nu, akurātirs laikam varbūt. Nu, bet tu saprati domu, nu, tur ir, nu, tas ir šausmas. Nu, tur ir vienkārši, es saprotu, kurš pērk tos aforismu krājumus grāmatas veiklos. Es domāju, tie politiķi, kuri nelasa, bet viņi vienkārši, nu, mums vajadzētu kaut ko par patriotismu dzimteni. Nu, tad uzšķiram. Piemēram, mums te jau faktiski, man liekas, jau gadu vismaz. Ir kaut kāda pilnīgi nesakarīga, es domāju, no malas vērotājiem debata par to, vai Latvijai ir jāiegulda miljonus Eiropas kosmosa aģentūrā vai nav. Un tā debata, protams, ir nu, pilnīgi perversa. Tādā nozīmē, ka tur no vienas puses to spiež cauri zaļie zemnieki, ventspilnieki, tāpēc, ka viņiem ir irbens, tas tur pasākums. Un līdz ar to tas tiek saprasts kā zaļo zemnieku projekts. Ja? Tad ir kaut kāds populistiskais flangs, kas aptuveni, nu, kā mēs pārdosim vēlētājiem stāstu, ka naudas nav, bet mēs te kaut kādā kosmosā iegūdam miljonu, bet stāsts par to, ka, piemēram, starptautiskajā darba dalīšanā, kas ir kosmiskie pētījumi, kur ir mūsu vieta, un kā tas varētu veicināt kaut kādus, tiksim, fundamentālo zinātņu attīstību Latvijā, un tā, faktiski nav. Nu, tas ir par to stāst. Ja tie cilvēki vispār, nu, kā lai pasaka, ja viņi zināt, cik ir planētas, ja, es pieļauju, ka tā debata būtu bišķi sakarīgāka. Ja viņi nebūtu aizmirsuši kaut vai vidusskolas dabas zinātņu kursu. Es vakardien tur bija darīšanas tajā brīvības ielas mājā, un es tur kaut kur tur vienkārši tā meklēju, kur to riteni tā veiksmīgāk piesiet. Un saprotu, nāk, es nesaukšu nu, vārdus un uzvārdus, bet nāk no tās valdības mājas kaut kāda cilvēka kārā. Saprotu, tu vienkārši, nu, tas pat nav tā, tas tā kā gaisās sajūtams, ka viņiem ir pilnīgi cita dienas kārtība nekā tiem cilvēkiem, kas tur, teiksim, 100 metrus tālāk gaida to trolejbusu. Tas skan varbūt populistiski un kaut kā kreisi, bet kaut kā vajadzētu tomēr, nu,
Nu, ja viņi visu laiku dzīvo tajā savā vidē, tad tur aiziet kaut kas, tur nelabs notiek. Nu, ja vide ir nu, nezinu, Balzambārs, Jēkabiela, tur vēl kaut kāds, tur, nu, nezinu, kas tur beigās pa ģeometrisko figūru sanāk, tad nav riktīgi beigās. Viņi tad baigi jocīgi, džeki vispār ir. Nu, labi, tur tā nevar, politi nekorekti, tur meitenes arī ir. Jo viņiem tas mūžīgais alibi, nu, ja pēc ko tas pretarguments, kad sākās šāda saruna ir. Bet es braucu pie saviem vēlētājiem. Un tie cilvēki, es ticu, ka no sirds. Viņi patiešām domā, ka ja viņš ir aizbraucis ar savu, teiksim, 1700 eiro atalgojumu mēnesī pie savu vēlētāja, kuram mēneša ienākumi ir, teiksim, 400 eiro, bet viņš ir aizbraucis, un viņš teica, nu kā iet? Nu, tas arī kaut ko tur teica. Viņš ir uzturējis kontaktu ar reālo dzīvi. Atvainojos. Nē, nu labi, tas ir pavisam citēm. Es vienkārši domāju, ka ja tur paprasītu, nu, kad dažkārt ir žurnālisti uzdod tādas, nu, tad ir gan tāda uz populismu robežu tādu jau tādu balansētie jautājumi. Kā jums šķiet, kā var izdzīvot ar tādu summu, ja? Un tad tur šausmīgi, nu, tas ir priekšvēlēšana debatēs redzams. Un tad parasti ir tā, kā kaitinas droši vien skatītājs, ka tie politiķi atbild ļoti izvairīgi, nu, respektīvi, tas ir šausmīgi, tā nedrīkst būt. Labāk, lai ir šī izvairīšanās no atbildes, Dievs nedod, ja viņi sāktu dot savas rekomendācijas, kā izdzīvot ar šo naudu. Jo es domāju, ka tad tie skatītāji noskaistos vēl vairāk, jo tur nāk ārā pērlis. Kā izdzīvot, teiksim, ar 400 eiro mēnesi. Nu, tur būtu... Nē, man bail pat iedomāties. Varbūt nepērciet tik daudz to gaļu, bet, jo, zināt, garnelēs, principā, uzturvielu ir vairāk nekā... Pašamizētās ir tīpēši. Vēl, nu, labi, tu, protams, jau, kā teikt, uzlik vēl vienu latiņu augstāju, bet nu uz to pusi. Kas ir tas, ko tu gribētu mainīt? Kur? Latvijas politikā. Jā. Vai... ko tu varbūt centies mainīt? Vai ko tu gribētu mainīt, ja tu varētu? Nu, tur, protams, tad jautājums ir nu, kādā žandrā darbojoties, jo sātanisko kārdinājumu pašam iesaistīties, es esmu vīrišķīgi pārvarējis vairākas reizes. Tādā nozīmē, ka, nu, nu jā, tāpēc, ka, protams, vienmēr ir tā situācija, nu jā, tu tik gudri muldi, tad nu, tu nāc un dari, jā, kaut kā tā. Līdz ar to, tur es tā īsti neredzu, ka es kaut ko varētu mainīt vai ietekmēt. Bet, no tāds rakstītāja vai runātāja viedokļa, es nezinu, patiesībā dažas lietas, kas ir pietiekošas, kurus var pietiekoši skaidri noformulēt. Viens, lai cik jocīgi tas neskanētu, mierīgāka toņkārta un lielāka iecietība, nu, savstarpēji. Otrs, nu, kaut kādu, es varēju saku, par lietām runāt kaut kādā plašākā kontekstā vispār. Es nesaku, ka man tas izdodas, bet vispār, nu, man tā vēlme tāda ir. Nu, citiem vārdiem sakot, ka nu, tomēr paskatīties, kā tas notiek citur, vai paskatīties kontekstā ar kaut kādu, nu, vispār procesiem pasaulē, kas notiek. Nu, es patīju, lai tā debata būtu inteliģentāka. Nu, es nezinu, vārds inteliģents varbūt nav īsti pareizi, bet varbūt pareizāk būtu teikt faktoloģiski bagātāk, vai kaut kā tā, no dažādākiem skatu punktiem. Nu, tas varbūt divas svarīgākās lietas, un protams, trešākas, nu, tas ir tāda... Man nepatīk politika korektums. Nu, tad nav pretruna to pirmo par iecietību un par tādu mierīgāku tonu. Un vienkārši, nu, liekas, ka mediju, politika un arī lielā mērā pat sabiedrība pati ārkārtīgi sašaurina sev apspriežamo tēmu loku ar pašcenzūru. Un liekas, ka tas būtu, tā būtu tāda lieta, pret ko būtu jāvērš. Ja. Tā. Ja to var kaut kādā veidā panākt, es varēju sekvēt caur rakstiem vai kaut kādu runāšanu un tā jau projām, nu, to arī var nodarboties mazliet.
Tad, manuprāt, liberālais uzstādījums ir tāds, ka nav tēmu, par kurām nevar runāt un nevar kritizēt. Un man liekas, ka diezgan dīvaini ir, ka, piemēram, tad Eiropa uzskata, ka tās liberālās vērtības ir pārkāptas, ja uzbrūk par Muhamedu karikatūrām. Tai pašā laikā, jo tas ir liberāla vērtība, ka tu drīkst zīmēt Muhamedu karikatūru. Tai pašā laikā, ja tu izsaki kaut ko oficiālajam kodeksam neatbilstoši, piemēram, par holokaustu, tad tevi ieliek cietumā. Man liekas, ka tas nav baigi konsekventi. Vai, piemēram, ja teiksim, es varu iedomāties, kas notiktu ar vienu, teiksim, Amerikā, ar akadēmiskā establishment pārstāvi, kurš atļautos iepīkstēties, ka vispār jau vergi štatos nonāca lielā mērā arī tādēļ, ka paši Afrikā, paši afrikāņi ļoti enerģiski tirgoja savus rases brāļus. Tak viņu pateikt, ka viņš ir rasists un ka viņš vispār tur tāds cilvēks nav laižams akadēmijai tuvāk par 375 kilometriem. Tas, man liekas, ir tas, ka tad liberāls ir, ka var, ka nav šādas pašcenzūras. Viena no izpausmēm tāda ir. Mana politiskā pārliecība Latvijas partiju paletē ir mazākais ļaunums. Nenormāla konstruktīva atbilde. Bet mēģinot tomēr savākties un atbildot šo jautājumu ir. Mana politiskā pārliecība ir, ka valstī ir jāpieņem, ka pilsonis ir domājoša būtne. Respektīvi, viņš nav jāapkrauj ar neskaitāmiem normatīviem aktiem. Jebkurā dzīves situācijā, līdz ar to man, protams, simpātiskāk ir tie politiķi vai drīzāk jāsaka politiķi, nevis partijas, kuri iebilst pret tādu regulējumu un nepārtrauktu vairošanu. Otrs ir, ka nekas oriģināls, kur ir puslīdz godīgi politiķi. Tādā nozīmē, kur ir kuriem pietiek ar to, kas viņiem ir. Tas ir paigais filozofiskais sasniegums īstenībā cilvēka dzīvē, ja viņš saka, varētu jau vēl, bet principā pietiek. Es nemocīšos un nemēģināšu kaut ko tur izschēmot. Vēl vien 1000 klāt mēnesī. Tāda politiķa man patīk. Tas baigās, ka viņi nobrieduši politiķi. Jo tas, ka vienmēr vajag vairāk, tas ir skaidrs, jo kuram tad normālam cilvēkam pietiek to, kas viņam ir. Bet tā spēja apstāties. Un tas ir baigi svarīgi, jo mums tās naudas nav tik daudz, lai visi varētu kārtīgi zakt. Tā no sirds. Un es cenšos saprast, kur tādu šādā līmenī domājuši cilvēku, kurā partijā ir vairāk. Respektīvi, kur ir mazāk briesmas, ka tur viss skries apmierināt savus nerealizētos sapņus. Iegādāties balcādes, klubkrāslis vai kaut ko tam līdzīgi. Es nezinu, man ir Latvijā grūti pateikt. Es īsti nejūtu. Es domāju, ka ļoti daudz cilvēki patiesībā es tā peldu ar tām partijām. Es nevaru pateikt, ka es pa kādu partiju es balsoju konsekventi, teiksim, trīs vēlēšanu ciklus garumā. Vai kaut kā tā. Tāda ļurkāšanās ir, jā, mazākā ļaunuma. Kas, protams, ir slikti. Bet tas nozīmē, ka arī tu, principā, balso par cilvēkiem un personībām, nevis par programmām? Protams, tāpēc, ka tas atkal tas ir absolūti nepareizi pēc kaut kādas lielās bildes un konstrukcijas. Partijām vajag pieturēties pie tām programmām, vajag tās nopietni uztvert pašiem un tā. Bet, tomēr, labi zinot, kā tas vismaz pagaidām ir bijis, tad, protams, iznāk, ka tu skaties, kas tie pa cilvēkiem ir. Un tad, protams, viss trakākais, ka tu tā kā atdod savu balsu pa vieniem cilvēkiem, tos neievēl, un tad es atdevuši balsu pa visam citiem cilvēkiem.
Tas ir lielais risks šajā modelī. Es balsoju par cilvēkiem, nevis par partiju. Jo tu jau, nu, tas ir baigais, nu, saprot, tas ir baigā spēle, tu jau var likt tos krustiņus, it kā tiem saviem favorītiem. Bet beigās izrādās, ka viņi favorīti pārāk mazam cilvēku lokam, un tu esi nobalsojis par kaut ko tādu, ka tu beigās saķer galvu. Es saku, nē, šitā gan es negribēju, bet nu, ko nu vairs vai ne? Tāpēc pareizāk ir balsot, protams, par nu, ideāli un pareizi būtu balsot par programām. Ja? Jo tad ir kā tas risks, ja programmas ir saistošas visiem kandidātiem un visi tur atbilstoši kaut kā cenšās to īstenot, tad tas risks ir mazāks. Savēlēt dundukus.